Moduls Rīga piedāvā. Ja tev jautātu, kurā pusē tu esi, Raiņa vai Aspazijas, ko tu teiktu? Tā. Tad tu man var pajautāt, vai es esmu Jāņa vai Elzas pusē. Nav jau puses, protams, nav jau puses, bet ja tas radošajā... Diezin vai tomēr viņus vajag kā māksliniekus apdalīt. Jo gan to, ko Rainis ir devis vai atņēmis Aspazijai, gan to, ko Aspazija ir devusi Rainim, neatņēmis. Viņi viens bez otra nebūtu tas, kas viņi ir, man liekas. Un viņi ir tāda baigā skola. Un tāds lielais jautājums, kas, ko ir vērts, un ko ir vērts upurēt, un galā, kas ir, ka tu nodzīvo to dzīvi, nu, kas ir tā vērtība, tomēr, kas aiz tevs paliek. Tā kā es nevaru tev pateikt, kurā pusē es esmu, es lasu Rainis, esmu viņa pusē, es lasu Aspazijas, esmu viņas pusē, bet... Jo tas cilvēciskais faktors, un ja par to mēs runājam, nu, es nevaru nebūt Aspazijas pusē. Bet tu saproti Aspazija kā cilvēku? Jā. Es saprotu arī to laiku, kā sieviete, arī kā cilvēks, un es saprotu Aspazija. Mums ir viena ļoti līdzīga tāda īpašība visu runāt demonitīvā. Jā, es viņu saprotu, viņa ir tā mīlestības kvalitāte, kāda viņā ir iekšā bijusi. Gan pret pašu, protams, Raini, gan pret dabu, gan pret tā dzīves redzēšana un tā ārkārtīgi lielā jūtu intensitāte. Nu, traki tādiem cilvēkiem, man liekas, ir grūti tādiem cilvēkiem dzīvot. Jo viņi dzīvo, manuprāt, tādā vismaz 200 grādu vārīšanās temperatūrā. Viņi nevarēja nekļūt par to, kas viņi bija? Nē, viņi nevarēja, tāpēc, ka viņai tas jau bija iedots. No tā kā iedots jau, nu kā... Pasaules redzējums, ne tikai, ka viņi kā dzejniece vai kā lūga autori vai kā, bet tas pasaules redzējums, un es domāju, viņa nevarēja, viņai tas bija jānoraksta nost. Es domāju, ka viņa nevarētu, ko viņa arī centās, vai ne? Taču centās tajā Kastaņolas periodā. Viņa centās būt tikai par sievu, viņa neizdevās. Tad bija tie 4000 gadi radošie. No otras puses, nu, tas laikmets jau bija tāds, ka vispār sievietei nu, kaut kā apliecināt sevi un vēl Latvijā nu, bija grūti. Tur bija jāsakrīt ļoti daudziem kaut kādiem laimīgiem faktoriem, lai tas izdotos. Jā, es saprotu. Tas ir, zin kā, līdzīgi kā Virginija Woolf. Viņai jau arī tas radošais mūžs viņiem bija caur tādu ārkārtīgi lielu pierādīšanu, ka viņi to var. Viņi arī tāpat nespēja, un es domāju, ka Aspazijai tas pacienīgi. Man liekas, Aspazijai bija arī ārkārtīgi liela tā taisnības izjūta un gudra sieviete. Gudra sieviete, bet tam... Tu zini, es nedomāju, ka mūsdienās ir... savādāk. Es domāju, nu, ka sievietei jebkurā jomā tomēr viņai ir jāpierāda, ka viņa to var, viņai šī neatkarība, šī ieiešana tajā pasaulē, ja tā pierādīšana sev pasaulē vēl joprojām ir nu jāizcīna, varbūt procentuāli mazāk, bet un tā.
Nu, tā kā viņa bija tāda, zini, pirmrindniece, vai ne, kā viņai piesēja visu to feminīzmu. Vienkārši nevis cīnies par sievietes tiesībām, bet tu cīnies par to, lai tu arī sievietes ķermenī esi, nu, tevi pieņem kā cilvēku. Mēģinot iejusties, saspazīs ādā vai tēlā uz kādu brīdi, bet tu esi domājis par to, ko tu būtu darījusi savādāk nekā viņa? Ja es iejustos viņas tēlā, es nespētu darīt savādāk. Es darītu tieši tāpat. Cilvēki, kuriem mīlestība ir tā kā gaiss, pat ne kā ūdens vai ne kā ēdiens, bet kā gaiss, ko elpot, viņiem pārāk daudz izvēlsies bērnu. Un vēl viņai bija ļoti izteikts mātes, nu, sindroms. Mātišķais, nevis mātes, bet nu, tas mātišķums. Pirms es sāku veidot to koncertu uzvedumu, es, protams, zināju Raini, vai ne? Tas arī bija konservatorijā jālasa un jāanalizē. Mazāk Aspazija, tāda pirmā iepazīšanās man bija, kad es redzēju Vaidevoti ar Indru Briķi un Andu Albužu. Zini kā, ka tu iepazīsti to cilvēku, ka tu iepazīsti šo dzejnieku vai mākslinieku kā cilvēku, tev vienkārši pavarās tā kā absolūts noslēpums tev atvarās vārā. Tu to dzeju, zinot, kad viņa to ir rakstījusi un kādā situācijā un kā viņa jutās, ja, un kā viņa to ir veltījusi, tas iegūst pilnīgi citu dziļumu. Ja man ir interesanti pētīt, un tas ir arī man nepieciešams, tā kā galā man profesija ir pētīt cilvēkus un viņu problemātiku. Un es daudz vairāk tomēr jūtu, ka es iegūstu. Es iepazīstos ar to cilvēku, ne tikai kā mākslinieku. Vai mums, ejot uz teātri, ir kaut kas jāzina par to aktieri un par visām viņa aizkulisēm un privāto dzīvi un tā tālāk? Nu, redz, te man liekas tomēr, ka nevajag, ka tas traucē, bet nu, ir gan tā ir aktieri, kas saglabā šo noslēpumainības plīvuru vai ne ap sevi. Un ir aktieri, kas vai ir cilvēki, kuriem nu, tā, tā ir daļa no viņu dzīves, nu, pie kuriem es pieskaitu pati sevi. Bet atbildot uz jautājumu, jā, man liekas, ka nevajag. Bet tas ir ļoti grūti mūsdienu laikmetā. Tas ir ļoti grūti, jo cilvēkiem jau interesē. Tad, kad es gatavoju Rudītes Losānas dzejas vakara, kā Kaspars Zemīti, viņa bija atnākusi uz koncertu Jelgavā, un tad viņa teica, šausmas, un tu visu to manu intīmo, visu emocionālo dzeju, tu viņu tā kā izliec uz apskates un tā. Un tas, nu, tā kā pozitīvi, bet, nu, viņai tas bija ļoti grūti, to visu klausīties. Bet tā ir dalīšanās. Man liekas, ir nepieciešama tāda dalīšanās, jo mēs dzīvojam tādās daudz tādās teorijās un tādā prāta līmenī mēģinām visu kaut ko izdomāt un sakārtot un salikt pa failiem. Bet tā dzīve, viņa jau
ja tu dalies ar to savu jūtu vai emociju dzīvi, tad kaut kā tu vari nonākt pie tā, ka tu zini to, ka tas ir nevis kastanis aiz loga, bet tas ir mākslas darbs, vai ne? Ko Dievs ir radījis. Kaut kāda tā cita jūšana, citas sajūša, man liekas, tā ir vajadzība. Nu, prāja, nu, Aspazīte taču rakstīja presē, tā laika presē, un bija viss sīkumi skaidri cilvēkiem, un tas arī likās viņiem šķiet vajadzīgs, un tiem lasītājiem. Tas arī, nu, kaut kādā ziņā noteica, varbūt arī to Raiņu, un Aspazīs likteni visu. Un šobrīd tas ir mainījies. Nu, dzeja šobrīd tiek rakstīta un tiek lasīta savādāk, nekā viņa tiek rakstīta un lasīta Raiņu un Aspazīs laikos. Piekrītu? Jā, piekrītu. Es domāju, ka tā... Atkal tas ir, protams, atkarīgs no dzejnieka, no paša dzejnieka, nu, kādās robežās viņš tā kā to dzeju rada, vai viņš tā kā tādā savā intīmajā intimitātē, vai viņš tā kā runā tur zemi par valsti un tā tālāk un tā ir projām, bet es piekrītu, jo man liekas, ka toreiz tomēr arī nu, tā kā padomu laikā, vai ne, kad bija vācietis vēl un Māra Zālīte pirmo reizi tām brillēm lasīja doma laukumā savu dzeju. Tā bija tā, tas tomēr vairāk bija tāds manifests, tāda manifestēšanās. Tagad, man liekas, tas ir palicis tāds nu, tāds viens pret vienu. Nu, dzeju kā viens pret vienu. Vai tu lasi dzeju? Es lasu dzeju. Es lasu daudz dzeju. Darba vajadzībām vai tāpat vien? Nē, tāpat vien. Tas nāk tomēr no mūsu mammas, jo viņi daudz lasīja dzeju un arī mums lasīja. Mums, nu, ne tikai dzeju, bet pirmā grāmata, ko mums mamma lasīja priekšā, bija Varoņu teiks un leģendas par Atēnu, Zevu un tā tālāk Prometeju. Viņa ieaudzināja mums lasīt dzeju. Un tā ir koncentrēta konsistence. Kad tu paņem to vienu dzejoli un tu izlasi, un nu, vesels izvirkums notiek. Tā vesela pasaule tev atvērās. Nav nekādas liekārdības. Tādā gadījumā kā tu vari lasīt dzeju no skatuves? Jo tā pirms tam esi viņu izlasījusi, nu, priekš sevis, tevi noticis tas izvirdums. Nu jā, un tā tu gribi dalīties. Bet tas ir pavisam kas cits? Tas kā tu to nolasi, jau ir pavisam kas cits, ne? Nezinu, tas ir, jā, nu, ir dzejoļi, kurus tu izlasi, un tu viņus tik ļoti sajūti kā kaut kādu savu, ka tu viņu personificē, un pēc tam, nu, man ir tā, ka, ja es izlasu kaut ko labu, es nevaru noturēt tikai savu. Man vajag uzreiz dot ārā. Nu, tā kā dot arī citiem. Jā, es to padaru par savu. Nu, ir cilvēki, kas to savādāk dara, un tā kā vispār, kā krievi lasa dzeju, tas ir kaut kas, wow, tā ir vesela skola, bet tas atkal ir, nu, tā kā... Kas saka, naļu bīķeļu. Bet es domāju, ka tas nav, ka nav tā pareiz vai nepareiz, vai tā vajag, vai šitā vajag. Es domāju, tā ir tava izvēle, vai tu klausies, piemēram, nu, kā ir ierunājis Ziedonis savas epifānijas, vai, piemēram, kā runā Jānis Paukštēlā, nav labi vai slikti. Un tas jau, nu, kā tu raksti, nu, tā kā, tu uzraksti mūziku, vai tu uzraksti dzeju, tu viņu palaidi, un tas vairs tev nepieder. Tas tavs dzejolis pieder man, Jānim, Jurim un tā tālāk un tā joprojām. Jā, man ir pat,
teikuši cilvēki, teiksim, arī Māra Zālīte, mums arī bija viņas dzejas vakar, ka viņa pilnīgi savādāk izdzirdēja to dzeju un ka viņa pat neatcerējās, ka viņa tāda dzejoļa bijuši, jo es ņēmu no diezgan agrīnu periodu viņas Daigradē. Un tā saliktā kompozīcija arī viņa tā kā caur to kompozīciju es stāstīju savu stāstu, piesavinoties dzejoļus. Saliekot kompozīciju, es stāstīju savu sievietes stāstu. Un cilvēkam, kurš varētu aizmigt, klausoties dzeju, viņam nevajag sev nocirt. Ir arī tādas daudz action lietas, kuras ir ātras, sekundē cik kadri. Un tad kaut kā tu to adrenalīnu sev tā kā uztur. Tad vienkārši vajag zināt, uz ko teikt, ko tu izvēlies. Nē, nu varbūt vajag mocīt sevi, vajag piespiest tomēr. Nu, jebkurš cilvēka izaugsme vispār ir mokošs process. Katru savādāk izaugsmi, ja tu nepiespiedīsi sevi darīt kaut ko garlaicīgu. Jā, es tev piekrītu, tam es piekrītu, bet tas jau attiec tikai uz mani un tev citu varbūt tā nedomā. Tu taču nevar teikt, nu kā cilvēki mīļi, jums taču ir kaut kā jāizlāk, kur, uz kurien. Tā jau viņa bija, tas jau viņš ir kastens, ir ābēle, ir tā tālāk un tā doma. Es nevar teikt, kastani, es jāābēle. Mans uzdevums ir ražot ābolus. Cita uzdevums varbūt ir vienkārši tur būt par apsīti. Tas ir tik strīdīgs jautājums. Tas ir tik strīdīgs jautājums. Kas ir tā izaugsme? Kāpēc man liekas, ka, nu, kāpēc, lai man liktos, ka redzot šitie cilvēki, viņi nelas dzeju, viņi laisiņus nomakt. Nē, viņiem ir citas kaut kādas kvalitātes, kuras man, piemēram, nepiemīt, un savukārt tas cilvēks domā ārprāts, nu, kas tad ir? Ko tad viņi? Bet tavs uzdevums šeit dzīvē ir būt par aktivis? Bez kā es nevaru nu šajā dzīvē, šajā iemiesošanās reizē. Man ir nepieciešams runāt par attiecībām, runāt par mīlestību, runāt par risināt, meklēt, kāpēc šis cilvēks rīkojas tā, kas, kāda ir viņa bērnība bijusi, kāpēc notiek tā, ne šitā. Tas var būt gan uz skatuves, gan ārpus skatuves. Es varētu droši vien, nu, ja tajā laikā, kad es stājos, būtu zināma tāda psihoterapija, es pieļauju, ka es tomēr ietu uz turieni. Ja tur nebūtu jāmācās ķīmiju. Bet es pieļauju sveicu turēni. Tas man ir interesanti. Un maniem dažiem cilvēkiem, es runāju par skatītājiem, tas arī ir interesanti. Man vajag, lai visi ir labi, visiem ir labi, visi ir laimīgi, visi tam un to, ko vēlas. Bet jā, nu tāda filozofēšana mums, jā, mums jau bērnībā un sākās virtuvē, jo pie mammas daudz nāca cilvēki ciemos un tur rīktīgi filozofija gāja vēdā. Un kaut kā mēs to esam pārņēmuši. Jo redz, Dana ir kapelāni, strādā ar cilvēkiem, runā visu laiku. Kristus mācītājs runā visu laiku. Un es ar svešiem tekstiem runāju visu laiku. Tu esi domājis par to, ko ar tevi izdara? Citu cilvēku sarakstītu teksti, kurus tu runā? Jā. Kādu laiku atpakaļ es tieši ar Pēteru Kļavu par šo runāju. Un kā uzdevu viņam laikam šo jautājumu, tas vēl bija pirms šī atvaļinājuma, divu gadu atvaļinājuma, jā. Skatu uz dēļiem. Un viņš teica, bet tu iedomājies, tu vienā dzīvē izdzīvo tik daudz dzīves, nu tā kā reinkarnācijas, ka varbūt pēc šīs dzīves tev vairs nevajadzēs atgriezt. Bet
Zini kā? Ir svešie teksti, kas bagātina, un ir svešie teksti, kas ļoti iztukšo. Nu, pat ne iztukšo, nē, tas nebūtu korektē. Kas ļoti daudz patērē sevišķi, ja jāspēlē ir vēsturiskas lomas, respektīvi, kuras kādreiz šajā pasaulē dzīvojušas, un sevišķi tie tādi traģiski likteņi. Nu, tā tomēr ir, nu kā, nu, tu jau būtu, kam man jāstāst, vai ne? Un, ka vārds ir materializējās. Un, jo tu vairāk to atkārto, to dzīvi, tur jābūt ļoti uzmanīgam. Tur ir... Tur ir jālejās pēc tam ar augstu ūdeni. Ir jau arī daudz, es domāju, to pozitīvo faktoru. Un pat nevis tur kaut kādas labās lomas vai kā, bet vienkārši, sākot ar to, ka mācoties tekstu no galvas, vispār uzlabo smadzeņu darbību un saglabā veselo saprātu līdz sirmam vecumam. Tā taču ir. Nu, un, nu, valodas arī. Valoda attīsta. Un vispār to domāšanu taču visu laiku ir jādomā. Un jāapzinās tas, ko tu dari. Tā, ka, nu, jā, pozitīvo faktoru visnotaļ ļoti daudz. Laikam es vairāk runāju tieši par tiem svešajiem tekstiem, kas ir jāizspēlē, nevis kas ir jālasa, par ko tu filozofē, ko tu pieņem, ko tu apstrīdi iekšai, ko tu pārbaudi. Bet tieši tajā brīdī, ka tev ir to lomu mācies, tad ir tā otra puse, ka tu viņu iemieso, ka tu to vārdu iemieso, izmantojot savu ķermeni. Un tad tā ir tāda ļoti smalka un vispār trausla robeža. Aktrise ir tava profesija, no kuras ir grūti aiziet. Nu, kā zināms, no aktieru profesijas ir grūti aiziet. Bet izņemot to, kas vēl tev ir svarīgs teātri un kas tev vēl atpakaļ? Nu jā, no aktieru profesijas ir grūti aiziet. Ir dažādi iemesli, droši vien. Kādam ir grūti aiziet, tāpēc, ka viņam liekas, ka tā īstā dzīve notiek uz skatuves. Kādam varbūt ir grūti aiziet, tāpēc, ka viņš ir pieredze pie šīs uzmanības un man ilmāri man nebija grūti aiziet no skatuves, jo es turpināju strādāt teātrī, kas bija Novosibirskas teātris, operas un baleta, un es nekur no teātra neaizgāju. Es turpināju un es vienkārši atklāju, ka tas ir tik ārkārtīgi interesanti būvēt veselu pasauli, ne tikai to savu lomu, bet entās dzīves, ja? Tas ir, zin kā, tas jautājums, nevis kāpēc es atgriezos teātri, es jau no teātra nekur neesmu aizgājusi, bet kāpēc es atgriezos uz skatuves? Nu, pirmkārt jau... Ja tev uzdāvina ir tādu materiālu, kā Oskars un Rozā dāma, nu tā atkal ir tāda tik liela, tas ir, nu tā ir tā kā mazajām princim, tāda pasaule, ko tu iegūsti. Nu tas ir mans dievkalpojums. Nu tas ir, nu, kā būs tālāk, tur tas ir tā kā vēlams, lai man būtu vēlams, lai jebkura nākamā izrāde, kurā es piedalos kā aktrise, ir kā, nu, kā dievkalpojums. Tā atpār laikam ir tā, man iekšējā vajadzība būt ļoti tuva ar skatītāju, ar to cilvēku, jo tad tā atkal ir manas, nu, atkal turpinās filozofija. Tēmas, par ko man liekas ir būtiski runāt, un tēmas, par ko man ir interesanti runāt. Un katra tā cilvēka vai skatītāja, bet katra skatītāja reakcija, viņa jau ir kāda bilde. Viņa, tas ir dialogs, tas nav monologs. Un atkal tas ir kā līdzīgi, ir kā, nu,
ka ir dzejoļi, kurus es izlasu, un tad es nu, sevišķi tā kā man draugi pie mans, un saku, paklausies, paklausies, bruks, viņiem jau ir, bet šitas vēl jādzird, un tad visu, kā var tā pateikt, un tad ir, un tagad ar Oskaru saistībā ir tas, ka nevar nepadalīties ar šo materiālu. Un šis stāsts ir par to, kā nomirt? Par to, kā dzīvot. Šis stāsts ir par to, kā dzīvot. Un tas ir, kāpēc tas mani tik ļoti uzrunāja. Un, manuprāt, uzrunās, es ceru, 98% skatītāju, kas atnāks, jo mēs dzīvojam kaut kādā laikmetā, kad mums nav laika dzīvot. Ka mēs rikšojam, kad mēs izdzīvojam, ka mēs eksistējam, bet tieši dzīvo, tas ir tā kā iekūsties ābolā. Tas ir tā kā apiet pasaulē apkārt. Kā dzīvot, jā, kā dzīvot. Ir tāds brīdis pienācis, kad tu jau saki, man vairs nekas nav jāmācās. Nē, pilnīgi nē. Man tieši pirms šiem diviem gadiem bija tā, ka es ilgstoši domāju, ka es neko vairs nevaru. Neko labāku vai nē, neko kas vispār vairs neko? Kas neko nemāk, kas neko vairs nevaru. Bet, zini, tās šaubas, tās ir... Nu, es nezinu, kā citās profesijās, domāju, ka arī sevišķi publiskās profesijas, kur tiec vērtēts, kritizēts, tur pieņem, nepieņem. Kad tu esi kaut kādā ziņā atkarīgs no viedokļiem. Es kā aktīvs tāpat kā Rīga, nekad nebūšu gatava.